Šī varētu būt pirmā spēle, ko es spēlēju, un es nekādi nevarēju sagaidīt, kad tad viņa beidzot beigsies, jo man ir jātaisa apskats par viņu. Es viņu spēlēju, man liekas, 3 mēnešu garumā un kopumā man tas aizņēma 60 stundas, un es izgāju aptuveni tikai 30% no visas spēles. Šī noteikti patiks tiem cilvēkiem, kas grib iedziļināties spēles stāstā, izstaigāt visu plašo atvērto karti, meklēt loru, meklēt visus noslēpumus, ieklausīties visos dialogos, jo dialogi, man liekas, šeit ir vairākām grāmatām pietiek. Viņi ir ļoti, ļoti daudz, pat visās mazajos sidequestos būs dialogs. Citās spēlēs agrāk ietaupīja, lai nebūtu daudz tā runāšana. Šeit pilnīgi visur būs dialogs, nebūs ietaupīts. Grīzē nekur nav jālas. Ir par atām reizēm jālas, tad jums interesē ļoti tas lors. Es atvainos, ka tik daudz anglicismu, es vienkārši runāšu tevs vārdus, kāda spēlē. Spēle ir angļu valodā, tāpēc vienkāršāk būs saprast, par ko es runāju. And I know you won't talk to me because it's against the law, but I'll talk to you. It'll be my crime, not yours. You'll just listen. And that's how we'll handle this. You've put a lot of thought into this. Par ko ir pati spēle? Tātad ir pienācis pasaules gals, cilvēki radīja robotus, beigās roboti pārņēma pasauli un iznīcināja visu cilvēci. Un cilvēks tagad pamazām viņa sāk atkopties, un cilvēki ir vairāk tādi kā pirmatnējās tautas ar lokiem un šķēpiem. Joprojām uz zemes visur atrodās šie roboti, un roboti ir vairāk nevis kā tanki, bet gan kā dzīvnieki. Ir briežveidīgie, ir zirgveidīgie, ir tīģeri, buļi, visdažādāk. Ir arī tādi, kur izskatās bišķiņi pēc milzīgiem dinozauriem. Spēle arī uzreiz sāk ar to, ka apmāca tevi, kādā veidā tu viņus vari, teiksim, medīt. Un dzīvnieki nav tā, ka tu vienkārši ņem loku un šauj tagad par milzīgu skrienošu metālu kasti, bet tev ir jāatrāp noteiktās vietās. Pašā spēles sākumā jau galvenā varona Aloja atrod tādu mazu ierīci, kas uzkabinās uz auss, un viņa redz tādas lietas, ko neredz neviens cits. Un citi arī uzskata, ka viss vecā laika tehnoloģijas, tas ir liels ļaunums, viss ir mainticīgi un tas ir pilnīgs nē. Bet Aloja grib cenšās saprast, kas ir viņas īstajā vecāki, cenšas viņas atrast, un kopā ar šos mazās ierīces palīdzību viņa atver slepenas laboratorijas, tiek tādās vietās, kur citi iedzīvotāji nav tikuši. Ar šo ierīci viņa arī redz, kādi ir vaja punkti šiem visiem robotiem, šiem dzīvniekiem. Vai nu tās būtu degvielas tvērtne uz muguras, un pārsvarā tās ir viņu acis. Un jāsaka, ka trāpīt viņām ir nav nemaz tik vienkārši. Varbūt, ja tu esi pieredzējis spēlētājs ar kontrolieri, tas tev nesagādās problēmas. Man kā, ka šī pirmā spēles PlayStation 4 man bija diezgan grūti sākumā. Es pat mazāko ienaidnieku nevarēju nogalināt, jo viņi kustās visu laiku un jātrāpi precīzi acī pa vidu ar to loku. Var ļoti, man liekas, var just, ka visu spēli ir izstrādājuši tādai kā atsevišķi komandas. Tie cilvēki, kas strādāja pie dzīvniekiem, lai viņu uzvestos patiešām, kā tie roboti uzvestos kā dzīvnieki, viņi, man liekas, piestrādājuši visvairāk. Viņi izskatās, viņi uzvedās, pilnīgi, tu skatās kā tāds National Geographic, tikai pilnīgā nākotnē, tu skaties un tu vari redzēt, ka viņi dažādi parojās, viņiem ir dažādi uzvedības modeļi, tad, kad tu uzbrūks, vai nu viņi muk projām, vai viņi uzbrūk tev, viss ir ļoti izstrādāts pēdējā detaļai. Bet es neteikšu, ka tas ir ļoti interesanti ir viņus medīt. Jā, pirmie 30 dzīvnieki, 40, 50, 100 varbūt ir interesanti, bet tālāk spēlē, ka tev ir jāpildi jau vairāk misijas tieši, un tev jāpārvietojas no vienas kartes punkta uz otru kartes punktu, un pa vidu trāpās kādi 6 līdz 7 pulka dzīvnieki, ja katru reizi viņas galvā nost, vienkārši sāk apnikt, kļūst pārāk daudz tā šaudīšanās, un dzīvnieki nekad nestaigā pa viena, viņa pārsvarā ir 3, 4, 5 vai 8, un tad tik galā ar viņiem visiem ik pēc, teiksim, virtuālajiem 2 kilometriem diezgan apnicīgi, un es ātrāk izmantoju tos fast travel paciņas nekā un gāju cīnījos. No kāda jēga cīnīties, tu ar laiku vari iegūt papildus īpašības savam tēlam. Bet arī šeit, teiksim, visi tie upgrade, nav viņi tādi, ka tu nevarētu spēli iziet bez viņiem.
Pārzarā tās ir tādas lietas, ka tu varētu šaut no citas vietas, vai pēkšņi laiks vairāk sastings, vai tev parādās zoom iespēja kā snaiperim. Un tajā mirklī sastings laiks, tās tā kāds papildus fīčiņš. Pats tu īpaši spēcīgāks nekļūst, vienīgais, kas nāk klāt, ir katra reize nāk noteikti procenta dzīvības klāt. Spēlē ir iespējams arī apgreidot savu tērpu, savus ieročus, un es teikšu tā, ka ieročus apgreid, jā, es sajūtu, ka ir jēga, bet tam, ka tev tērpam būtu liec kaut ko klāta, es nejūtu jēga, ka tas vispār būtu vajadzīgs. Jo arī tērpi ir dažādi, tātad viens tērps var aizsargāt no ledus uzbrukumiem, viens tērps tev aizsargāt no uguns uzbrukumiem, vai tad būs tāda tērpa, kur ir uzreiz vairākas funkcijas iekšā, ledus, uguns un vēl corruptions. Bet es saku, tas galīgi neiedās, ka tas būtu vajadzīgs. Spēles, man liekas, foršākais moments ir atmosfēra. Ja tu gribi paņemt vienu spēli, kurā būs ilgi ko darīt, ilgi ko skatīties, ilgi ko klausīties, Horizon ir, nu, perfekti tev. Saku, 60 stundas tikai, lai pa fikso tiktu līdz beigām, man liekas, ir baigais daudzums. Neskaidrot to, ka diskā nāk līdzi vēl expansions, un tad kopā tu, man liekas, tiec kaut kur pie 80-100, ja ne pat, nu, ļoti, ļoti gara spēle, īpaši, ja tu vēl nestrēdzies un pildi visus sidequestus. Spēle ļoti koša, krāsaina un skaista. Viņa izveda arī cauri pilnīgi visiem gadalaikiem. Tu būsi gan tuksnesī, tu būsi sniegotos kalnos, tu būsi tropiskos mežos, pamestās pilsētās. Visa šīs vietas ir ļoti labi izstrādāts, visas detaļas, kā kustās zāle, kad viņi skrien cauri un pieskarās rokām. Nekas neizsit no momenta, vienmēr ir tāda forša pamestības post-apokalipses atmosfēra. Un tas, man liekas, ir viens no tiem, kāpēc tā spēle varbūt neapniks tik ātri. Jo karte ir masīva un šīs vietas mainās un tikai retu reizi tu atgriezīsies noteikti tā vienā pilsētā vairākas reizes. Tarp medīšanu un robotu nogalināšanu būs arī ļoti daudz platformings, kā tas ir pierasts līdzīgās spēlēs kā Lara Croft. Šeit viss standartā, viss kā vienmēr, rāpsies šļūksi, leksi. Tas arī bija viens no interesantākajiem spēles momentiem. Ja tu varēji atslābt, tu varēji droši izpētīt dažādas vecās laboratorijas, tur dambjus, atrast dažādas interesantas tēlus, kas kaut ko darīja, un paskatīties no malas, kāda ir viņa ikdiena. Spēle, jāsaka, visu laiku ir milzīga un masīva. Tur var atrast un atrast un atrast. Un nav īpaši nekādu veidu marķieru uz kartes, kur atrodas kaut kas interesants. Tu atradīsi random cilvēks, random vietās, kas tie dos random jaunas uzdevumus. Un dēļ šiem uzdevumiem tu atradīsi vēl jaunas un interesantas vietas. Viņi ir ļoti, ļoti tieši piedzīvojumi meklētāji garam paredzētu spēli, jo tas nebūs tāds kā lineārs šūters, kur tev pateiks, ej, tikai tur, dari tikai to. Tu vari atrast ļoti daudz interesantas vietas, vienkārši vazājoties pa karti. Vienīgais, kas saka, kas tev traucēs, ir to, ka visu laiku apkārt būs ienaidnieki, bet, nu, ir iespēja snīkot, ir iespēja lavīties cauri zālei un iziet apkārt visiem šiem dzīvniekiem pilnīgi nepamanīts. Ir arī iespēja dzīvniekus uzhakot. Katrā vietā, kur tu cīnīsies ar tādu kā bossu, līdz ko tu viņu uzvarēs, tu zinās, kā šo dzīvnieku uzhakot. Līdz ko tu šo dzīvnieku uzhako, viņš nostājas tā kā tavā pusē. Ja tie ir, teiksim, watcheri, tie paši mazie dinozauri staigājušies divām kājām, tad viņš ies uzbruks citiem. Ja tas būs zirgs, ko tu uzhakos, tu ar zirgu varēsi jāt un pārvarēt lielākus attālumus ātrāk. You're killer robots? Peacekeepers, yes, those. So shut them down. Obviously, Liz, we would, if we could. I can use the tall grass to approach. Okay, let's see. Where can I place my traps? Thank you.
Ir lietas arī, kas man nepatika, tās bija vairāk tās bosa cīņas, ka tu iekļūsti kaut kādā vienā noteiktā ierobežotā telpā vai aplokā un tev noliek pretī kaut kādu milzīgu stipru robotu un tev ir viņu jācīnās. Lai gan tev apkārt ir desmitiem NPC, šis sasodītais robots tēmēs tikai un vienīgi uz tevi un visi tavi draudzīgi NPC vienkārši neko nedarīs. Viņi mēģinās šaut, bet tas no dzīvības, no tā life bāra neko nenoņems. Tas likās bišķi negodīgi attiecībā par spēlētāju. Un bija vietas, kad es slēdzu vienkārši to grūtības līmeni uz nuli, es neatceros, kāds tur bija story, bija pats vienkāršākais, jo ir ienaidnieks tāds milzīgs putns, kuram ir jātrāpa tikai spārnos, viņam ir 5 dzinējumi, laiks, katrā pusē, un tev ir jātrāpa katrā no tiem dzinējiem vairākas reizes, kamēr putns vēl lidinās un šauj pat tevi un svieža lāzers. Lielie dzīvnieki bija gandrīz ļoti grūti ar viņu cīnīties. Jo es saprotu, ka katram dzīvniekam ir sava stratēģija, kā tev viņu vajadzētu uzvarēt, bet brīžiem likās, tas ir pilnīgi neiespējami to iziet. Un arī, kā uz dīvāna sēdošu casual players, es negribu tik šausmīgi tur iet un 20-70 reizes mēģināt uzvarēt vienu dzīvnieku tikai tāpēc, lai progresētu spēlē. Es gribu izbaudīt to, ka jā, ir cīņa, ir kaut kāds kombats, ir forši, ir un vairāk tas viss balstīts stāstu un vizuāļiem, un netik šausmīgi grindot un centies tik izdauzīt visu, ko var no tā putne, kas man liekas pilnīgi neiespējami visi. Bet, es saku, ļoti elementāri pārslēdzamies uz story mode, un to putnu var pievarēt ar diviem šāvieniem. Atstāja man labu iespaidu, ka pirmā spēle viņa varbūt ir bišķiņ grūti apgūt to šaušanu ļoti precīzo, bet atkal man patīk tas, ka spēles saturs ir daudz un tu viņu var spēlēt mēnešiem. Man viņa aizņēma 3 mēnešus iziet, varbūt viņu vienkārši pēc 3 mēnešiem apnīk tīri, vizuāli tīri dēļ mehānikas, tev gribas kaut ko citu, gribas pamainīt. Bet noteikti varbūt atgriezīšos pie viņus un iziešu visu sidequests, jo pasauli bija diezgan forši uzbūvēta, viss bija ļoti košs, ļoti krāsains, un kad televizorā vēl ieslēdzās tā HDR funkcija, viņa ļoti vizuāli patīkama baudīt. Kamēr viņa bija uz atlaidēm, viņa maksāja tikai nieka $15 PlayStation Store, tā kā es domāju, ka saturam, kas ir vismaz 100 stundas, ko tev darīt, tā ir ļoti laba price performance attiecība. Un kā vienmēr, paldies, ka noskatījies šo video un tiekamies nākošais. It's only beginning. Soon, we will again take up the hunt against the demon that frenzies the machines against us. And so I ask you, can you summon the courage of our fallen kin? Will you fight and die as well as they did?